Buenas noches! Mi amo Sandy Skiops! Nu ko? Ko nu? Laikam jārunā jau savā valodā tālāk, vai ne? Nu, es jau dzīvoju šeit Spānijā Malagā gadu un vairāk kā 7 mēnešus. Kā laiks skrien, vai ne? Un dzīvoju tieši šajā, nu varētu teikt, trakajā vecpilsētā, pašā centrā, kur vienmēr ir šums un trakums, vai ne? Bet tas man patīk, un tas ir forši, ja? Nu, ko es gribētu teikt par, varbūt īsumā, par tas mas rezumē, par šo laiku, ko es šeit esmu pavadījis. Vienkārši lieliski, nekas labāks es nevaru būt kā dzīvot Spānijā, vai ne? Nu, vai es gribu uz Latviju? Nē, protams, ka nē. Viennozīmīgi, ka nē. Nu, tur nav pat ko runāt, jā. Atbraukt, paciemoties, jā. Samīļot, kā saka, savus mīļos, vai ne? Un nav jautājumu, jā. Bet, nu, šeit ir pavisam cita dzīve, šeit ir pavisam cits gliezienis. Nu, šeit ir vienkārši forši, jā. Ja gribi iet usēt, ir. Gribi nomierināt nervus. Arī ir jau spāņi, teiksim, tādā ziņā ļoti mierīgi un forši, jā. Ļoti pozitīvi, jā. Šeit nav nekāda uztraukuma, nekāda stresa, šeit ļoti visu mierīgi notiek. Un tādā ziņā ļoti patīkami tas ir, jā. Tanī pašā laikā, jā, protams, ka bija kaut nostalģija par Latviju un par to visu skaisto, kas ir bijis. Bet atpakaļ, to es negribētu, nē. Kaut ko būvēt no jauna šeit, varbūt, bet jau spāniski, teiksim, varbūt ar laiku, jā. Varbūt kaut ko mazliet krieviski, jā, ir arī krieva auditorija kaut kāda jau šeit, kurie varētu kaut ko strādāt, bet vairumā šeit vienkārši cilvēki priecājās un bauda dzīvi laimīgi, jā. Nu ko, es vienkārši novēlu arī jums, latviešiem, mazāk kaut kā varbūt iedzināties tādīs divas problēmās, bet vairāk padomāt par to, ka nu, tas laiks katram ir, cik viņš ir dos, cik viņš ir dos, jā, viņa nav ļoti daudz, jā. Un vienkārši varbūt vairāk, nu, priecāties, atpūsties un cik jau, nu, var, teiksim, arī baudīt to dzīvi, jā, un nu, to kā tā, nu, tāda spāļa psiholoģija ir tāda, ka galvenais ir priecāties, baudīt dzīvi un darbs, ja pārējais ir pēc tam. Nu, viņam kaut kā tas senāk, jā, varbūt latvietim tas nesanāk, viņš teiks, kur ir nauda, tas kāpēc, jā, bet spānim kaut kā vienmēr nauda ir par to visu, jā. Tad viņš īstenībā godīgi sakot īpaši daudz nestrādā, viņš ir ko īpaši. Bet spāņiem skatoties, viņš īpaši neko daudz nedara, jā. Bet viņam viss ir kā ir un viss pietiek, jā. Nu, ko, labam būt, labvēlīgam jau Spānijā, ļoti cilvēki labvēlīgi, pozitīvi, bet arī pašā laikā viņi ļoti hītri ir un ļoti tādi apčakrēti tev var. Viņi kā labvēlīgi, pozitīvi, viņi tev, it kā duši tev atdos, jā, bet arī pašā laikā es muguras viņš ir ļoti apšakarējis, jā. Bet tādā ziņā, nu, nekad nebūs nekāda tā, ka viņš jau raustu, ko tu ņems ar varu ārā, nē, tas viņš tāds ar viltību tādu, jā. Nu, tāda spāņa daba. Šeit ir lielākais plus tas, ka šeit visu gadu ir silts, ka ir vienmērīgs siltums, teiksim, ziemā plus mīnus, teiksim, nu, vienmēr ir, nu, apmēram tāds, nu, rēķinies ar to, ka no plus 16 līdz kaut kādiem plus 23 grādiem ziema tev ir garantēta, jā, nu, ir ekstrēmi, bija šogad arī naktī, ka bija kaut kādi, nu, tur plus 8, laikam, jā, nu, tas bija tā, šausmas, visi spāņi jau bija nosalikši, vai ne, bet tas bija naktī, jā, dienā tāpat atkal bija kaut kādi plus 14, plus kaut kādi 15, jā, un, tas tā smuki dzīvojās, un, jā, nu, ko teikšu atkal tā kā vienmēr, nu, ko, brauziet ciemos pie manis uz Malagu, Ko jums viss notiksies? Nu, ko jūs tur sēdzat Latvijā? Nu, Latvijā tāpat jau neviens vairs tur nesēs, visi brauc, kas un lido projām. Un ticiet man, arī kopā uzdiedāsim dziesmu Pīlāģogas. Ai, Pīlāģot, rūpi saldā, gādēj tu palīgi, viena pati ziemas salā Malagā. Atpakaļ uz Latviju galīgi neplēšos un neplēsīšos un savu dzīvi, tomēr sēdīšos saistīt šeit ar Spāniju. Jā, pronto, quiero que! Oh, español! España! Malaga!
mīlu Malagu, Spāniju un dzīvi! Un, protams, jūs, latviešus!